Jūs gribat iesmērēt man to mašīnu? Nē, nu tur auto tikko no Vācijas. Tur oriģināls noskrējiens, nav sista. Tur ir braukusi mūķene tikai pa baznīcas teritoriju. Paga. Es tūlīt pārbaudīšu. Autodetektīvs ies noziegumam pa pēdām. Viņi zina, kā ir patiesībā. Autodetektīvs rīta šovā uzsmērē rītu. Deviņi un 45 minūtes, jā, autodetektīvs nāk talkā un esam šajā rītā iekārojuši atkal kādu Mercedes spēkratu. Zvanīsim tā pārdevējam un mēģināsim noskaidrot, kāda ir tā patiesība par automašīnu. Viņš būs godīgs, atklāts vai mēģinās piemānīt mūsu un arī autopircēju, jo patiesība, kāda ir norādīta sludinājumā, nedaudz atšķirās no tās faktiskās patiesības. Tā kā tūdaļ pat mēs arī redzēsim, kā tad, tur ir. Labrīt! Dobrotā. Zvanu par to Mercedesu C250 12. gada. Ir vēl? Nav pārdots? Есть еще. Могу я по-латышски? Мне просто трудно по-русски. Вы можете по-латышски, давайте я по-русски разговариваю. Varam tā darīt. Kāds stāvoklis tā mašīnai? Tur viss kārtībā? Да в идеальном вообще. Latvijā cik sen jau viņa? С 14 года. Tad no Vācijas dzīta vai no kurienes? Она не из Латвии. Она не из Латвии, хорошо. Пats galvenais... Я там ее покупал в Латвии, да, но ее человек пригонял, насколько я понимаю. Вот такая была. Noskrējiens arī īstais, ja тут пробег? Там настоящий? 100% оригинальный, вы ее когда увидите, поймете. Она там... Я как, получается, я ее загнал в сервис, я сказал, что найдете, все сделаю. Плюс обслуживание, плюс это. Они мне выставили счет, я оплатил. Pats galvenais jautājums, viņas sista nav bijusi? Я не знаю, на самом деле. Была дверь крашеная 100%, потому что девушка цепляла, бампера крашеная, потому что девушка ездила, даже есть фотографии. Airbagi visi vietā? Да, на месте. Но я ее гонял в Доминикс проверять, да, когда покупал. То есть вот так, да. Sveicināti, patiesībā zvanījumu šeit no Radio Kapitāla FM ētera. Mums rubrika Autodetektīvs, kurā sadarbībā ar Auto DNA mēģinam noskaidrot automašīnu patieso tehnisko stāvokli. Mums šobrīd ir ienākusi informācija, ka šī automašīna ASV ir bijusi iekļuvusi ceļu satiksmes negadījumā, un viņas labais spārns ir bijis tāds diezgan cietis. Jā, bet mums ir liels prieks, ka tu to pateici mums. Ka tu pateici, ka automašīna ir bijis nedaudz bojāt, durvis krāsotas un tā kā mēs uzskatām, ka tu esi mūsu šīs dienas godprātīgais autotirgotājs, un ja nu tev pašam rodās šaubas par to, ka mašīnas stāvoklis nav īsti kārtībā, meklē Auto DNA palīdzību. Un lai mašīna labi ripo viņas jaunajam saimniekam. Вот эту фразу не особо понял. Tā kā, lai veicās, paldies tev liels. Да. Jā. Redz, ir arī godīgi autotirgojumi. Protams, mēs tur varam iedziļināties detaļās. Tiešām to, ko vajadzētu pārbaudīt, vai airbag ir vietā, jo stūrs airbags ir bijis izšauts, un tiešām šī te mašīna, tā kā viņš teica, ir tur krāsots, tas spārns ir bijis negadījums, tiesa, ka viņš ir nedaudz trakāks. Ka meitene braukusi un tā, un iespējams, ka meitene viņu vēl pēc šīs savešanas kārtībā ir braukusi, bet tas, lai nu paliek uz katra paša sirdsapziņas, kāda ir tā patiesība, mēs jums parādām to, kā izskatās sludinājumā, un kā tad mums parāda Auto DNA, kas tad mašīnītei tur vēderā. Jācer, ka šis stāsts ir ar laimīgām beigām, un šis autotirgotājs nākamreiz ņems tālāk arī Auto DNA palīdzību. Mēs esam atrisinājuši vēl vienu mīklainu noslēpumu un varam doties tālāk. Jā, ja ir noskatīts kāds automobīls, droši sūtat sludinājumu uz ēters@capitalfm.lv, un mēs ar Auto DNA un autodetektīvu palīdzību mēģināsim noskaidrot, kāda tad īstenība. Jūs gribat iesmērēt man to mašīnu? Nē, tur auto tikko no Vācijas. Tur oriģināls noskrējiens, nav sista. Tur ir braukusi mūķene tikai pa baznīcas teritoriju. Paga. Es tūlīt pārbaudīšu. Autodetektīvs ies noziegumam pa pēdām. Viņi zina, kā ir patiesībā. Autodetektīvs rīta šovā uzsmērē rītu.